Re, viss ēters ir te! Liepājas Lutera baznīcā atrodas viens no trim līdz mūsdienām saglabājušās Hammonda ērģeles, kas pagājušā gadsimta 30. Gados ražotas valsts elektrotehniskajā fabrikā. Tās draudzei savulaik dāvināja prezidents Kārlis Ulmanis, ziedojot 10 000 latu ērģeļu iegādei. Informācija par neparastā instrumenta ražošanu un tā patreizējo likteni Latvijā Rūpnīcas muzeja arhīvos pirms pāris gadiem uzgāja VF Jazz Club sērijas vadītāja Antra Dreģe. Jāteic, ka šīs ērģeles ir skanējušas visilgāk. Līdz pat 2006. Gadam viņas ir vienkārši izmantotas baznīcas vajadzībām, spēlētas dievkalpojumos un skanējušas, un citi instrumenti te nav bijis. Kā jau visa tehnika, arī šī kaut kādā brīdī ir izsmēlusi savus resursus un vienkārši kāds mehānisms ir sabojājies. Šobrīd džez un roku pasaulē populārās Hammonda ērģeles, kā daudz lētāku alternatīvu tradicionālajām stabuļu ērģelēm, izgudroja un uzsāka ražot Lorenz Hammonds tālajā 1934. Gadā ASV. Vien pēc pāris gadiem licenci no Hammonda nopirka valsts elektrotehniskā fabrika, lai sāktu ērģeļu ražošanu Latvijā. Salīdzinot ar ASV, Latvijā bija iespējams izvēlēties instrumenta apdari un VF ražoto Hammonda ēģeļu dizainu veidoja ievērojamais mākslinieks un konstruktors Ādolfs Sirbīte. Lai atrestaurētu šobrīd vienīgās Latvijā publiski pieejamās Hammonda ērģeles, sadarbībā ar ērģelnieku Atti Andersonu uzsāktas sarunas ar seno instrumentu meistariem Nīderlandē un veikts ērģeļu stāvokļu novērtējums. Un ir skaidrs, ka instrumenti var savest kārtībā. Un tam ir nepieciešams kādas konkrētas detaļas, kuras iegūstot arī ar šo te speciālistu palīdzību mēs varam atkal Hammondu iedarbināt. Lai Hammonda ērģeles Liepājas Lutera baznīcā skanētu no jauna, to restaurācijai nepieciešama apmēram 5 000 eiro. Lai savāktu nepieciešamo summu, pagājušās nedēļas nogalē baznīcā rīkoja koncertu, kurā uzstājās ērģelnieki Atis Andersons un Kristīna Adamaita, kā arī vokālā grupa Putni. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.